Nākamās valdības kodolu veidos trīs partijas – Jaunā vienotība, Zaļo un Zemnieku savienība un Progresīvie. Valdības kodolam aicināts pievienoties arī apvienotais saraksts. Ar šādu piedāvājumu premjera amata kandidāte Evika Siliņa devās uz tikšanos ar apvienoto sarakstu. Un tas nozīmē, ka no nākamās valdības sastāva tiek izslēgta Nacionālā apvienība. Taču apvienotais saraksts savu atbildi vēl nav devis. Stāsta Madara Līcīte. Premjera amata kandidāte Evika Siliņa uz apvienotās saraksta Saeimas frakciju tika aicināta, lai uzklausītu viņas piedāvājumu par darbu nākamajā valdībā. Nepilnu stundu garā tikšanās noslēdzās bez konkrēta lēmuma, apvienotajam sarakstam paužot bažas par ASV sankcijām pakļauto un smagos noziegumos tiesātā Aivara Lemberga ietekmi. Mums bija jānoskaidro šodien, kas ir piedāvājums no Jaunās vienotības. Mēs cerējam, ka šis piedāvājums ir pilnīgi atvērts, bet sarunām noslēdzoties bija skaidrs, ka šodien Jaunā vienotība nav atnākusi vienpārti. Viņa ir atnākusi kopā ar Aivaru Lembergu Zaļo Zemnieku savienību un Progresīvajiem. Siliņa uzsvēra, ka bažas par Lembergu ietekmi uz valdības darbu noraida. Viņa arī piebilda, ka ir svarīgi, lai jaunās valdības partijas spētu vienotrai uzticēties. Ir, protams, subjektīvisms kaut kādos jautājumos no tiem deputātiem, kas ir strādājuši kopā ar Aivaru Lembergu, un man šādas pieredzes pašai personīgi nav. Bet tiem deputātiem, kuri ir iepriekš strādājuši, protams, es arī saprotu, ka ir kādas personīgas bažas. Es nevaru atbildēt par šiem jautājumiem un viņu iepriekšējām saistībām. Bet man ir gana stingrs mugurkauls. Pēc tikšanās ar Siliņu uz sanāksmi vēlreiz jau pēcpusdienā sanāca apvienotā saraksta frakcija un valde, lai pieņemtu lēmumu par dalību nākamajā koalīcijā. Madara Līcīte, Ivans Milaus, Latvijas televīzija.